Partijā Jaunā vienotība premjeres amatam nolēmusi virzīt labklājības ministri Eviku Siliņu. Viņa pirms kļūšanas par ministri vairākus gadus bijusi premjera labā roka jeb premjera parlamentārā sekretāra. Jaunā vienotība lēmumu par Siliņas izvirzīšanu pieņēmusi vienbalsīgi. Viņa pati norāda, ka nekavēsies ar valdības veidošanu un jau tagad esot izveidojies kodols, kam ir vairākums Saeimā. Turpina Madara Līdzīte. Evika Siliņu uz Saeimas frakcijas un valdes kopsēdi ierodas demisionējušā premjera Krišķāņa Kariņa pavadībā. Lai arī partijā premjera amatam tikuši minēti vairāk kandidāti, Siliņa bija vienīgā, kuru vērtēja partijas biedri, sniedzot vienprātīgu atbalstu. Līdz ar Siliņas virzīšanu amatam notiekot arī paaudžu maiņa Jaunajā vienotībā. Evika Siliņa spētu un spēs izveidot spēcīgu, dinamisku valdību, kas varēs pārņemt veiksmīgi stafetu un virzieties strauju priekšu. Siliņa pēc izvirzīšanas sacīja, ka labi apzinoties, ka premjera darbs nav viegls, taču esot gatavi uzņemties šos pienākumus, esot prasīgi gan pret sevi, gan pret citiem. Nu, noteikti es reprezentēju nākamo paudzi Jaunās vienotības manu kolēģu pieredzējušāko kolēģu vidū, bet aiz manis noteikti stāv vēl jaunāki kolēģi. Tā kā es ceru, ka šīs pārmaiņas nebiedēs, bet tās būs labas pārmaiņas. Jo sākumā pārmaiņas visus biedē, bet pēc tam viss saka, cik labi, ka mēs to izdarījām. Siliņa nolēmus nekavēties ar jaunās koalīcijas veidošanu, lai gadījumā, ja iegūs premjeras nomināciju, sastādīt jauno valdību, to varētu izdarīt ātri. Ar zinām balsu vairāku mēs jau varam rēķināties. Es saprotu, ka ir svarīgi, lai mums būtu pēc iespējas, protams, plašāka koalīcija, bet es noteikti nevilcināšu laiku, un ja mums pietiks ar tādu balsu konkrētu daudzumu, tad mēs piedāvāsim prezidentam, un, protams, tā būs viņa izvēle, ko viņš nominēs par ministru prezidentu. Saeimā Jaunajai vienotībai ir 26 deputātu vietas, Zaļo un Zemnieku savienībai 16, bet progresīvajiem 10 mandāti, kas kopā iespējamās jaunās valdības tā dēvētajam kodolam dot 52 balsis, jeb minimālu vairākumu. Siliņa līdz šim piedalījās arī partijas sarunās par koalīcijas paplašināšanu. Pozitīvi par viņas kandidatūru izsakās vairums partiju pārstāvju. Evika Siliņa ir izveidojusies, bet arī šobrīd pēdējo 2,5 mēnešu laikā, kad mēs esam tieši šodien aktuālos jautājumus apsprieduši un strādājuši pie šiem risinājumiem, Evika Siliņa ir piedalījusies un ieņēmusi ļoti nozīmīgu lomu šajās sarunās, parādot gan izpratni, gan arī konstruktīvu sadarbību meklējot iespējamos risinājumus. Ļoti būtiski, protams, mums ir tikties, redzēt Siliņas kundzes, kā iespējamās komandas kapteins, valdības kapteins, šīs līderības idejas attiecībā par to, kā mēs varam mūsu valsts labklājību veicināt, lai mēs tuvākajos 5 gados panākam kā minimums Eiropas Savienības vidējo līmeni, kāds ir redzējums piekšējā ārējo drošību par veselības un izglītības sektoriem. Un attiecīgi arī, protams, tālāk būtu jēgpilni runāt arī pie iespējamo koalīcijas sastāvu. Protams, ir jāpiemina arī fakts, ka viņa ir sieviete, un, manuprāt, arī tas no tādas dzimuma līdztiesības skatpunkta arī, mūsuprāt, būtu ļoti labs pavērsiens Latvijas politikā, ka mums būtu premjerministra sieviete. Faktiski valsts prezidentam ir jāparāda, vai viņš būs ļoti neatkarīgs no visiem šiem politiskiem rotaļu procesiem, vai arī tomēr kaut kādā ziņā mēģinās palīdzēt vienotībai šajā visā procesā. Jaunās vienotības premjera amata kandidāte ir dzimusi 1975. Gadā, strādājusi kā praktizējoša zvērnāta advokāte. 2011. Gadā viņa kļuva par iekšlietu ministra padomnieci juridiskajos jautājumos, bet vēlāk parlamentāros sekretāri. Politikā ienāca līdz ar Zatler reformu partiju, bet vēlāk pievienojās vienotībai. Madara Līdzīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.